Bet nu, no pašvaldību vadītājiem pie likumdevēja. 14. Saime nostrādājusi jau vairāk nekā pusotru gadu un esam apkopojuši datus, kādas kompensācijas ir saņēmuši deputāti. Atgādināšu, ka Saimes deputātiem ir iespēja saņemt atbalstu transportu un īres izdevumiem. Kopumā šim mērķim ir izmantoti vairāk nekā 444 tūkstoši eiro un lielākā daļa no tiem ir dzīvojamo telpu īrei. Tajās ir saņemti 264 tūkstoši eiro savukārt transporta izdevumu kompensācijai, tie ir gandrīz 180 tūkstoši. Bet šādu atbalstu neseņem visi deputāti. No 123 deputātiem, kas šajā laikā strādājuši Saeimā, un vairāk nekā 100 to ir tāpēc, ka daļa kļuvuši par ministriem, daļa uz laiku stājusies kolēģi vietā, vairāk nekā puse, jeb 64, ir saņēmuši kāda veida kompensāciju, bet 59 tādu kompensāciju neseņem. Bet kādas kompensācijas šie deputāti ir saņēmuši? Vislielākā grupa, tas ir 31 deputāts saņem abas kompensācijas. 29 deputāti saņem transporta izdevumu kompensāciju, bet savukārt dzīvojamo telpu īres kompensāciju saņem 4 deputāti. Bet kā šie dati izskatās, skatoties uz partijām? Visvairāk kompensācijas ir saņēmuši ZZS deputāti, lai gan to skaits Saeimā nav vislielākais. Viņi ir saraksta augšpusē. Un šeit, cik no frakcijas deputātiem tās ir saņēmuši? ZZS gadījumā tie ir 70% vai 14 deputāti no kopumā 20. Te svarīgi paturēt arī prātā, ka dati ir par visiem deputātiem, arī tiem, kas parlamentā bijuši tikai uz laiku. Pēc kompensāciju apjoma otrajā vietā jaunā vienotība, trešajā ir nacionālā apvienība, savukārt vismazākā kompensācijas summa ir progresīvajiem. Un vēl, skatot individuālu deputātu saņemtās kompensācijas, lielāko ir saņēmusi deputāte Līga Kozlovska no ZZS un kopā tā ir gandrīz 18 tūkstoši eiro. Mēnesi, kas arī būtu dalot pa mēnešiem, būtu 900, vairāk nekā 900 eiro mēnesī. Otrais lielāko kompensāciju saņēmējs Viktors Pučka no stabilitātes šeit ir virs 16 tūkstošiem eiro. Trešā Ramona Petrāviča no Latvijas pirmajā vietā saņemta gandrīz 16 tūkstoši, bet ceturtajā un piektajā vietā attiecīgi Anita Brakovska un arī Viktorija Pleškāna, kas ir no ārpus frakcijām esoša deputāte. Tāds lūk ap...